Sveiki visiem! Tā ir Amita, un mēs esam atgriezušies Sēteris 2 simulatorā, lai piegādātu nākamās dāvanas. Esam turpatās Sanktpēterburgā. Pabeidzām iepriekšējo braucienu, atpūtas pauze beigusies. Un mēs dodamies ceļā. Brauksim mēs uz Igauniju atpakaļ un brauksim mēs uz Paldiskiem. Tagad uz ātro neatceros, ir būtu Paldiskos, nav būtu Paldiskos. Mēs neesam bijuši Paldiskos. Ļoti, ļoti ok. Būs jauna atklāta pilsēta. Ceļš gan principā tieši tas pats, kas iepriekšējā reizē. No kundas tikai pretējā virzienā. Bet ok. Un jā, mums ir nakts brauciens. Pilnīga tumsa. Viss ir lieliski, vai ne? Viss sajūsmā lauž krēslus. Šitas nebūs baigi ātri, bet ok, labi, vienam ārā. Nebija tik traki. Man liekas, ka būs daudz trakāk veikt šo manevru. Tā kaut kas nav tīri, braucu 75, un viņš tā tad drucietiņa ātrāk. Ā, te jau sākas 90. Labi, labi, labi. Nav ne mazākās jausmas, kas te notiek un ko jūs tur darat, bet bieži tas nav nopietni. Nu, man nav ne mazākās vēlēšanās aiz neviena no jums braukt. Tas bija tāds baigi šarpais tasais manevrs. Mums nebija pārliecināts arī par to, ka tur viss baigi ok saliksies. Bet, nu... Sanāca ok, neviens jūs nelidoja lielā ātrumā un mūs netaranēja. Tā kā ir ok. Jā, viena lieta šiem tā eventa braucieniem ir tāda, ka samaksa ir, manuprāt, ļoti sakarīga par braucienu. Tas ir ļoti pozitīvi. Tas mani priecē. Nauduņu tas ir labi. Vēl labāk būtu, ja nu viši tā te naudiņa, kas ir spēlē materializētos realitātē,
vispār nebūtu iebildumu, ka tā. Kā jau mums atrodas, tā kā griezties nost, to itās. Bergs arī varētu mazliet viņa atrauk kursēt, uzstāties. Bergs un Krievijas numuri, au. Te kaut kas, man liekas, nav baigi tīri šī pasākumā. Tā arī ir, es neatrodu nevienu berga noliktavu, vai nezinu, kā pareizāk to nosaukt. Un bergs, es pareizi atceros, man bija Ventspilī. Tā kā, kāpēc ir Latvijas uzņēmuma piekaba ar Krievijas numuriem, kas te notiek? Atkal sākās šitie prikoli, ja? Un tagad tu tur satvienojos divas stundas stāvēs, ja? Un tu aizbrauks. Labi. Nu, piedod lūdzu, ka es nu tā apstādēju. Nebija tāds plāns. O, Bergs arī brauks turpatās, kur mēs, ja? Es ticamāk, ka es. Bergam kaut kur citur jābrauc. Veiksmi tev! Melna nakts. Pabraukāsim pa tumsu. Tas ar savu eskalatoru. Arī aizbraucu prom. Nebūs mums, kas tam aizsās pa ceļam. Tas ir ļoti labi. Labi, piedodiet. Kaut kādi dīvainas joslas, labi. Mistiska šoseja, pa kuru mēs nevaram braukt.
Kas te tagad notiek? Brauciet, lūdzu, pirms ir jābrauc un palaidiet dāvanas aizvest, jā? Jā, lūdzu, dariet, kas jums ir jādara. Nu, paldies arī jums. Nu, lūdzu, arī jums viss pārbaudīja. Jums arī priecīgus svētkus, jā. Tā teikt un teikt. Visticamākais vairs netiksimies pirms svētkiem. Un tā, visticamākais arī līdz nākamajam gadam. Nu, sāka kustēties. Kas par pīrāgiem? Mums jau tā neiet baigi ātri ar šiem braucieniem. Jā, nu, tāds jau tais. Mums ir 90 km stundā. Ātrāk mūsu magaišajos eksternālu kontraktos nebrauc. Un tad mums vēl ir šitādi draudziņi, kas priekšu velkās. Normāli, viss kārtībā. Tad tā, pieņemts. Vēl liekas, ka viņi vairs nav aizmanīgi. Būtu arī baigi labi redzēt, kur mēs braucam. Jā, nav šeit tas baigi interesants pasākums braukt pa nakti. Nu. Kā ir, tā ir.
Es atvainojos, jā. Kaut kad pirms 4 būsim galā. Galvenais, lai šajā virzienā, kurā mēs braucam, nav kāds baiglēnais priekšā. Tad arī es domāju, ka bez starpgadījumiem izdosies aizbraukt līdz galam. Paspēju. Negribējās bremzēt, bet nebūtu bijis baigi veselīgi viņam tur ielikt sānā, vai ne? Un, protams, sekšanas un tā, un tur normāli nofeilojis būtu, bet nē, tas kaut kā šobrīd nav no plāno šajā spēlē. Un tikai tāda sajūta, vai arī mēs tiešām tiem priekšā braucošajiem kolēģiem tuvojamies. Brauc tā uz 90, uz pirmkārt maksimāli ātrāko, cik vien ir iespējams pabraukt otrs kārt ar atļautu ātrumu, bet tie tur draugi priekšā kaut kā šķiet, ka ar vien tuvāk kļūst. Nu labi, viens vismaz aizbrauc projām. Tas man patīk. Labi, tur ir vēl viens. Drīz būs atgriežās nost. Tā. Lai uztaisam ātri bildi, kamēr mēs esam kaut kāds gaišs šosejas, jo man nav ne mazākās jausmas, kas par tālāk notiks ceļu. Tā jau naktī briesmīga bilde būs, bet šosejas vismaz ir cerības, ka nu, tā kā, nenormāli gaiši, nu, tik gaiši, ka es atvainojos, jā, pavēl. Kaut kā šī tā. Labi, turpinām. Policei ir kaut ko apturējuši. Kravinie. Piesienās tajā. Pirms Ziemassvētku laikā. Uj, kur tas bija skaļš. Tas, ka nosacīti pēdējā finiša taisni mums drusku vairāk kā 60 km. Jau drīz būs uz galā.
Jūri. Man arī jūra, ne? Nav mierā. Nu, kas te tagad notiek? Nā, tu mūs laidīsi, jā. Ok, paldies. Piedod, bet nu, es vispār nesaprotu, kas te par nenormālo bardaku notiek. Trīs naktī un šitādi satiksme. Kur jūs visi trijos naktī vazājaties? Luigi! Jau! No vāģiem. Labi, labi, Luigi kaut kādi. Tad vienāk. Sauksim šito vietu par Luigi. Vajag labā vieta, reāli viens čustojums. Super! Tāds normāls šosejnieks, ah, rekti mēs uz Rīgu varam aizbraukt. Nē, šoreiz mums nav jābraukt uz Rīgu. Te patās uz Paldiskiem. Un, protams, mums ir Luksofors, kurā ir sarkanais ārstam, atā. Brauksim uz ostu. Tā, bet gandrīz ostu. Es pareizi atceros pēc kartas, tad mūsu piegādes vieta ir pirms ostas. Tā, kur jūs gribat savus dāvanas? Tāpat es. Nu labi, pierunājāt. Un ko vēl vienu dāvanu piegādi veiksmīgi būs paveikta, tas ir ļoti labi. Kaut kādu naudu mums tur arī atmet. Gandrīz 20 tūkstoši. Nav slikti, nav slikti. Šeit man patīk. Tā kā jā, man ir baigās aizdomas, ka līdz Ziemassvētkiem video vairāk nebūs. Tad... Jebkurā gadījumā drošības pēc novēl priecīgus Ziemassvētkus. Jā, nu, gadījumā tiešām ir tā, ka svētkiem nebūs video. Jā, nu tomēr, nu, tad novēlēs vēlreiz. Ok. Tā kā atstājam kādu laiku. Drīkst arī nospiest subscribe. Un tiekamies nākamreiz. Čau, čau!